Rīgas Dinamo svētdienas vakarā ģimenes spēlē, ko piedāvāja Pasaku Nams, tikās ar Latvijas izlases spēlētāju Oskaru Bartuļu pārstāvēto Vladivostokas admirālu komandu, kur uz Rīgu mēroja 10 000 kilometrus un no Maskavas viņi ieradās Rīgā, kur piedzīvoja zaudējumu pēc spēles soda metienos pret Maskavas Spartaka komandu. Šodien komandas noskaņojums bija vairāk nekā kājurniecisks un līdzutēji no tribīnēm, kuri klātienē vēroja gandrīz 5 000 skatītāju šo spēli, dzīvi mūsējos tikai vienīgi uz priekšu spēles. Pirmajā trešdaļā pirmiem vārtus izdodas būt Rīgas Dinamo spēlētājiem un pēc ilgāka pārtraukuma Lauris Dārziņš ir precīzi rezultātus tablo 1-0. Tiesa gan laukuma saimniekiem neizdevās pirmajā trešdaļā noturēt savu pārsvaru un otrajā trešdaļā jau rezultāti izlīdzina pretinieki. Toties atbildes vārds atkal ir mūsējiem un Miķels Redlis teica, apzog pretinieki uz savas zilās līnijas, izskrien 2-1 sadarbībā ar Filipu Tuluzākavu un pretinieku vārds ar cirpu pārspēts otro reizi. Rezultāts 2-1 mūsējo labā. Arī otro reizi pretiniekiem šajā spēlē izdevās izlīdzināt rezultātu 2-2. Tiesa gan mūsējie nemet līdzi krūmos un tiešām šodien līdzi dzīt uz priekšu. Eiforija bija mūsu sabiedrotais un mēs izvirzamās atkal vadībā ar rezultātu 3-2, kad sadarbība Miķelis Redlis un Filips Tuluzākavs trešo reizi sarūktina Vladivostokas admirāla vārdsargu. 3-2. Nu ko, atliek tikai noturēt spēles rezultātu. Pašās spēles beigās pretinieku komandas galvenais treneris nomaina vārdsargu pret 6. Laukuma spēlētāju. Mēs izturām un Lauris Dārziņš otro reizi šajā spēlē pārspēja. Tiesa gan nevis vārdsargu, bet ar ripu jau raida tukšos vārtos 4-2. Ļoti svarīga uzvara un ļoti svarīgi 3 punkti, jo projām cīnām par vietu labāko astotniekā. Pēc spēles uz interviju lūdzām, protams, nevienu citu, kā mūsējo pretinieku rindās Oskaru Bārtu. Viesošanās mājās vienmēr ir patīkama, bet, nu, diemžēl, nav patīkams spēles rezultāts, kas šodien admirālim tavuprāt pietrūk. Spēle varēja iet abos virzienos. Momenti bija abām komandām. Mēs kaut kur neizturējām, beigās aizskrēja pretuzbrukumā un iesaļ golu. Tas ir sports, tā gadās. Vairāk asumi ar taviem izlases komandas biedriem šodien. Miķels Redlis, tev norādījums pret Miku Indrašu. Kādas sajūtas bija šodien spēlēt pret viņiem arēnā? Kā tas ir hokejs, ir jācīnās, katrs grib vinnēt. Zini, kā, nu jā, izlases viss pazīstami, bet, nu, kad izēja pretiniekos par to īpaši nedomā, domā, kā dabūt 3 punktus. Tavuprāt, šogad abās spēlēs jūs esat piekāpušies ar rezultātu 2-4, arī Vladivostokā, jā. Tavuprāt, kāpēc? Jā, īstībā kāpēc. Nu, pietrūk kaut kur varbūt, kā saka, naglas, ja nelīdām varbūt tik daudz uz vārtiem. It kā bija momenti metieni, bet kaut kur mazliet pēdējā sekundē pietrūk arī, un tagad beigās 6-5, it kā ripu ir vārtu priekšā, it kā jāmet, bet kaut kas pietrūk, tas arī laikam izšķīra. Personīgi priekš tevis, kādas sajūtas ir spēlēt arēnā? Forši fani, es arī pirms spēles teicu, ka tie ir grūti spēlēt, fani savējos ļoti atbalsta, un ir ļoti patīkami. Dinamo fani ir izlases fani, tas ir viens vesels, tā kā liels prieks, paldies viņiem, ka viņi tā atbalsta. Paldies tev, veiks nākamajās spēlēs! Miķelis Redlis, Filips Tuluzākavs spēles pirmajā trešdaļā. Miķelis Redlis, Filips Tuluzākavs spēles otrajā trešdaļā. Divi vārti un spēles labākā spēlētāja nominācija Filipam Tuluzākavam. Pēc spēles Rīgas Dinamo ģērbtuve un Filipa interviju. Nu, pasarāņēnījies pirmdušiem interviju, nekaņās to Līpka, ir tvojom licei, karoša atmosfēra varēņi Rīga. Может быть, можешь прокомментировать, как готовились на игру и как удалось победить? Готовились специфически, был выходной. Сегодня собрались на раскатку только, с утра раскатились и вечером собрались на игру. В принципе, ну, может, положительно сказалось, отдохнули, свеженькие были. Вот. Ну а так, в целом, хорошо, что победили. В принципе, забили вовремя голы и все удачно сложилось. В конце выстояли, когда сняли вратаря и Ларри забил гол. Ваше сотрудничество в смене с Миккельсом Индрашем, то получилось с Миккельсом Редлисом получилось, что ну, буквально идентичные два гола в двух периодах, когда он передал тебе передачи, все остальное, ну, твое мастерство. А как-то специально отрабатываете это сотрудничество? Ну, мы делаем упражнения, но с Миккель, в принципе, на тренировках даже иногда не попадаем. На самом деле там все Миккель сделал два раза прокинул, два раза убежал. Мне там оставалось там почти в пустые только бросать. Хорошо, что попал. А так, Микки, спасибо за пасы. Какое ощущение, какая атмосфера сейчас в команде после такой игры? Какой настрой на следующие игры?
Я думаю, положительное, когда выигрываешь, всегда положительные эмоции и чувствуешь уверенность после побед. И как бы, ну, это позитив один в команде, все хорошо, как бы настраиваемся на следующую игру. Удачи на следующей игре, но очень надеемся, что тоже с улыбкой придем за интервью. Спасибо. Рига Динамо, хоккей маратонс, арена Рига, турпинас, jau pēc divām dienām, 19. janvārī, otru dienas vakarā, šeit viesosies otra tālākā Austrum konferences komanda, Khabarovska Samur. Dargie draugi, viss, kas jums atliek, ir iegādāties spēles biļeti un nākt atbalstīt Rīgas Dinamo cīņā par vietu labāko astotniekā. Mēs cerības vēl neesam metuši krūmos. Cerams, ka to neesam darījuši arī jūs 19. janvārs 19.30. Arēna Rīga, kā vienmēr mēs šeit būsim, bet vai būsiet jūs? Tiekamies!